Gandrīz trešdaļa Latvijas iedzīvotāju ādu no saules iedarbības sargā kā pagadās. Reizēm jā, reizēm nē. Bet 8% vispār neuzskata, ka tas ir svarīgi, tā ziņo dermatologi. Lai izglītotu iedzīvotājus, kā pasargāties no ādas vēža, toskait īpaši agresīvās un bīstamās melanomas, šogad melanomas modrības mēneša laikā notiek kampaņa Stājies saules sardzē. Stāsta Madara Līcīte. Ārstus satrauc, ka daļai sabiedrības attieksme pret savu ādas veselību joprojām ir klaipā virša. Saule netiek uzskatīta par apdraudējumu. Tiem, kam nav bijusi saskarsme ar ādas vēzi, par to nedomā un dzīvo pēc principa, ar mani nekas slikts nenotiks. Lai mainītu šo attieksmi, mediķi aicina iedzīvotājus simboliski stāties saules sardzē un mācīties pareizi lietot aizsardzības ieročus pret saules starojumu kaitīgo ietekmi. Mēs esam cilvēki, mēs nevaram no saules izmukt. Ja? To, ka mēs daram to mērtiecīgi, katrs var izvēlēties. Bet galvenais varbūt mums kā gaišādainiem cilvēkiem nepieļaut to, ka mūsu āda apdeg saulē. Tātad tas apsārtums, sāpīgā sajūta, tas ir tas, no kā būtu jāizvairās. Pasaules pieredze rāda, ka labākos panākumus cīņā ar ādas vēzi gūst tās valstis, kas ādas vēža profilaksi māca jau no mazotnes. Tāpēc kampaņas ietvaros šogad īpaši tiek uzrunātas ģimenes ar bērniem un aicinātas pasargāt sevējos no saules kaitīgās iedarbības. Viss skumjākais stāsts ir mans stāsts, ar kuras arī dalos šeit šodien, un tā ir melanoma, jo melanoma ir visbīstamākais un arī vislielākā mirstība tieši ir no melanomas, kas ir ādas vēzes. Un tā ir tā, tas ir tie, stāsti, no kuriem mēs vēlamies izvairīties tieši šo kampaņu ar šīm kampaņām. Mēs gribētu, lai melanomas nav vispār, un ja arī viņas ir, un šīs te izmaiņas dzimumzīmēs kaut kādas notiek, lai tās tiek konstatētas ļoti saulaicīgi, jo tad to arī var attiecīgi ārstēt. Ja jūs pamanat kaut ko, kas piesaista jūsu uzmanību, kas ir varbūt pamainījies aizvadītajā laikā, tad ir iemesls apmeklēt savu dermatologu vai kaut vai ģimenes ārstu, kurš tālāk norientēs, ko darīt tālāk. Izmaiņas tās varētu būt. Veidojums ir bijis, viņš ir pamainījis krāsu, formu, izmēru, virsma pamainījusies. Tādā gadījumā tas būtu īpaši, bet nevienmēr ir jāsagaida šīs izmaiņas, rīkojoties intuitīvi. Mediķi atgādina, ka pievienoties saules sardzē ir vienkārši, ikdienā praktizējot 6 soļus, pareizi lietot saules aizsarggrēbu, valkāt saules brilles, nosacošu apģērbu un saules cepuri ar platām malām izvēroties no tiešiem saules stariem laikā no 11. rītā līdz 4. pēcpusdienā, kā arī beidzot regulārs ādas pašpārbaudes. Jo agrīni atklāts vēzis ir sekmīgi ārstējams. Madara Līcīte un Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.